Kopumā fotokonkursā tika iesniegts 110 fotogrāfijas, no kurām žūrijas uzdevums bija atlasīt 25 labākās, ar kuru palīdzību turpmāk popularizēt un reprezentēt novadu. Labākajās fotogrāfijās galvenokārt attēlots novada dabas skaistums, bet neizpaliek arī pa kādam kultūras un sporta pasākumam. Uz izstādes atklāšanu bija ieradušies arī labāko fotogrāfiju autori – Aivis Trečinskis, Aivars Bušs, Iveta Kalniņa, Klaus Vasiļevskis, Marika Eglīte, Nils Sokolovs, Sandra Gradzena, Uģis Raibats un Vairis Pinzulis. Kādam fotografēšanas pieredze ir lielāka, kāds šajā arodā ir salīdzinoši jauns, tomēr visiem tuvu fotografijas kā mākslas burvība. Par labākās fotografijas autoru šoreiz atzīts Nils Sokolovs, kur darbu novērtē ne tikai paši pašvaldības darbinieki, bet arī kolēģi fotogrāfi. Cik ilgi tu nodarbojies jau ar fotografēšanu? Nu tā nopietnāk 5 gadus jau kaut kur. Kas varbūt ir tas, kas tevi aizrāv tajā fotografēšanā, tajā procesā varbūt? Vai? Tas pats bildēšanas process ir interesants. Viņa fotogrāfija Zilaiskalns atklāja visiem ļoti pazīstamu vietu no citas skatu punkta. Kā pats stāsts, tā radusies pavisam neplānoti, tomēr izdevusies ļoti veiksmīgi. Kā tu tiki pie šīs burvīgās bildes? Braucu agrā rītā, skatījos un ieraudzīju smuku skatu, vienkārši bildēju. Tā tad nebija tas plāns tieši braucu Zilaiskalnu fotogrāfiju? Nebija plāns. Vakar gaitā fotogrāfi dalījās stāstos par to, kā tapušas fotogrāfijas. Marika Eglīte atklāja, ka viņas fotogrāfijas viedru prieti tapusi ar telefonu atrodoties pareizajā vietā pareizajā laikā. Arī šī fotogrāfija atzīta par vienu no šī gada labākajām, un tas nozīmē, ka nav nepieciešama 1000 švērta aparatūra, lai iemūžinātu ko patiešām skaistu. Šī, varētu teikt, ir tradicionālā mūsu fotoizstāde, no kura labākās fotogrāfijas, mūsuprāt, labākās fotogrāfijas mēs izmantojam mūsu kalendāriem, un man ir liels prieks redzēt to, ko es it kā ikdienā redzu, bet es redzu pilnīgi no citas skatījuma, no citiem rakurstiem, un mēs priecājamies par to, ka mēs dzīvojam tik skaistā vietā. Kā stāsta Kocēna novada domas priekšsēdētājs Jānis Olmanis, fotogrāfijas šogad neesot bijušas vairāk kā iepriekšējos gadus, tomēr katru gadu un arī šogad spēc saskatīt, kas jauns. Kaut kādā vienā līmenī ir no kā atlasīt visu laiku, un tas ļoti priecē, jo pa lielam jau tā ainava un tā daba tik strauji pie mums nemainās, bet katru reizi ir kaut kāda jauna pārsteiguma. Tā kā šoreiz, piemēram, Zilaiskalns pilnīgi tā kā no citas skatu punktu un savādās, kā mēs viņu esam pieraduši redzēt. Foto izstāde Kocēna pagasta pirmajā bibliotēkā būs skatāma līdz 12. februārim, bet šīs skaistās fotogrāfijas noteikti redzēsim vēl arī citur.